Aicinot vērtēt, vai certificētais pediatrs Edgars Mednis ir vai nav pārkāpis ārstu ētikas kodeksu, ārstu biedrībā vērsās gan Bērnu slimnīca, gan Latvijas pediatru asociācija. Spriežot ar kolēģiem, tad tās pediatru domas bija ļoti, ļoti krasām, jā, kad vajadzētu izslēgt vispār no iespējas būt ārstam mūsu valstī, līdz tādām, kad varbūt kolēģiem vienkārši būtu papildus jāpamācās un jāapgūst tās lietas, kas varbūt nav skaidrs. Lai nonāktu līdz spriešanai par iespējamo ārsta certifikāta apturēšanu, vispirms bija jālemj Latvijas ārstu biedrības ētikas komisijai. Tai bija jāizšķiras starp trim variantiem. Pirmais variants – atzīt, ka pārkāpuma nav. Otrais variants – atzīt, ka pārkāpums ir, taču tas ir nebūtisks. Un trešais variants – ka pārkāpums ir būtisks un tā sekas var būt certifikāta darbības apturēšana. Ētikas komisija lēmumu ir pieņēmusi, taču kategoriski atsakās izpaust, kāds tas ir. Edgars Mednis ārstu biedrībai iepriekš norādījis, ka nevēlas, lai tā publiski izpauž un komentē sēdē pieņemto. Un ārstu biedrībā šo vēlme respektē, atsaucoties uz vispārīgo datu aizsardzības regulu rakstiski atbildot šādi. Ja ētikas komisija atzīst, ka ir izdarīts vai pieļauts ētikas pārkāpums un nosaka sodu, uzskatāms, ka ārsts ir izdarījis disciplināru pārkāpumu un saņem disciplināru sodu. Arī par šādiem pārkāpumiem un piemērotajiem sodiem informācija ir aizsargājama atbilstoši vispārīgās datu aizsardzības regulas 10. pantam. Ētikas komisijas lēmums nav izpausts pat iesniedzējiem, kuri bija lūguši izvērtēt Medņa rīcību. Proti to nezina pat Latvijas pediatru asociācijā. Sēde bija slēgta, mūs ieaicināja, iztaujāja, un pēc tam mēs sēdi pametām, lai komisija pieņemtu lēmumu. Un lēmumu mēs nezinām. Ilze Grupe vēlāk saņēmusi informāciju, ka pediatru asociācija ētikas komisijas lēmumu 30 dienu laikā saņems rakstiski. Vai arī pediatri saņems norādījumus informāciju neizpaust pagaidām nav zināms. Tikmēr zvērināts advokāts Andris Tauriņš norāda, ka datu regula ir ērts instruments, uz ko atsaukties, kad negrib izpaust kādu informāciju. Taču nevienmēr tas ir pamatoti. Būtu tikai pamatot, ka arī mēdījiem būtu tiesības apstrādāt šos datus, tai skaitā arī publiskojot un saņemot korektu informāciju par ārstu kopējās šīs organizācijas viedokli nostāju par konkrētā ārsta atbildību par viņa izteikumiem. Tad sabiedrībā ir tiesības zināt, kāda ir profesionālas organizācijas nostāja minētajā jautājumā. Piebildīšu, ka atšķirībā no iepriekšējām reizēm Edgars Mednis neatbildēja uz e-pastu, kurā lūdzām viņa komentāru. Iepriekš viņš bija minējis, ka līdz jautājumu par viņa certifikātu noskaidrošanai ar sabiedriskajiem medijiem viņš nerunās. Zandozo Valodīvans Milovs, Latvijas Televīzija.